Labvakar! Tiekamies LRT Plus raidījumā Top Latgale. Šodien runāsim par to, kas notiek Daugavpilī, Latvijā un pasaulē. Turpinot izglītības sarunu, šodien apskatīsim, kas tad notiek augstākā līmeņa studijās, kā notiek uzņemšana un kādas profesijas izvēlās bijušie skolnieki. Šovakar uz sarunu aicinām Daugavpils universitātes rektora vietnieku attīstības jautājumos Jāni Kudiņu. Labvakar! Labvakar! Bet sāksim raidījumu ar ziņu apskatu. Pērn no narkotiku pārdozēšanas Latvijā miruši 140 cilvēki. Par to informēja Veselības ministra ārštata padomnieks Pēteris Apinis. Viņš atzina, ka ar narkomānu rehabilitāciju valstī ir ļoti slikti. Valsts ārstniecības kvotas pie narkologiem šogad jau ir beigušās. Attiecībā uz narkotiku lietošanas dekriminalizāciju jauniešu vidū, par ko šodien iestājas virkne sabiedrisko organizāciju un kuru ideju atbalsta ministru prezidents, jaunās vienotības pārstāvis, partija progresīvie, veselības ministrija un iekšlietu ministrija, pēc Apiņa teiktā visas runas par narkotiku lietošanas dekriminalizāciju nav nekas cits kā citāts. Politiķu vēlme demonstrēt rīcību bez lietas pārzināšanas. Viņš norādīja, ka narkotiku lietošanas dekriminalizācija Latvijā lielā mērā jau ir notikusi, jo šodien neviens nenonāk cietumā par vienu devu. Kā ziņots, Veselības ministrija akceptēja Tieslietu ministriju priekšlikumu, lai jaunieši vairs netiktu krimināli vajāti par narkotiku lietošanu. Rudenī Veselības ministrija to iesniegs izskatīšanai Saeimā. Nedaudz vairāk kā 1,400,000 eiro tiks piešķirti no valsts budžeta steidzamu remontdarbu veikšanai vairākos Latvijas dievnumos un to teritorijā esošajos objektos. Viens no tiem ir Aglonas bazilikas svētceļnieku centrs, kur ir jāveic siltināšana, lai novērstu mitruma iekļūšanu tajā. Šo darbu veikšanai no valsts kases tiks piešķirti 359,798 eiro. Tāpat finansējumu saņems Svētā Jēkaba un Pareizticīgo Svētās Trīsvienības katedrāle Rīgā, Luterāņu baznīca Krustpilī, kurā tiks nomainītas šodien avārijas stāvoklī esošās jumta konstrukcijas un pats jumts. Latvijas Nacionālajie bruņotie spēki septembrī plāno Latgalē rīkot 3 dienu mobilizācijas mācības. Mērķis – pārbaudīt zemessardzes vienību un rezerves karavīru kaujas gatavību. Mācības notiks zemessardzes 3. Latgales brigādes paspārnē, tajā piedalīsies ap 1000 cilvēkiem. Par precīzu mobilizācijas mācību norises laiku informēs augustā. Mācību gaitā tiks pārbaudīta zemessardzes un rezerves karavīru apzīmēšanas procedūra, kā arī spēja nodrošināt viņus īsā laikā ar aprīkojumu un bruņojumu. Tiks atstrādāta arī mobilizētā sastāvā izvēršana ārpus vienību dislokācijas vietām un iesaistīšana dažādu uzdevumu veikšanā. Aizsardzības ministrija un NBS atgādina, ka Latvijas pilsoņiem ir iespēja sniegt savu ieguldījumu nacionālās drošības stiprināšanā, izvēloties piemērotāko militārās sagatavotības veidu un iesniedzot iesniegumu vienotā platformā. Pēdējā laikā arvien biežāk uz dzelzceļa notiek traģēdijas, kur mirst gājēji, un Daugavpils diemžēl nav izņēmums. Tā naktī uz 24. jūliju Latgales regiona policijas pārvaldes darbinieki saņēma izsaukumu uz Cēsu ielu, kur notika vilciena ārkārtas apstāšanās. Saskaņā ar sākotnēju informāciju pasažieru vilciens uzbrauca cilvēkam, kurš šajā laikā atradās uz sliedēm. Kādā stāvoklī ir cietušais un vai viņš ir dzīvs, policija neatklāja. Savukārt sadursme.lv ziņoja, ka notikuma vietā ieradās 4 policijas ekipāžas un 2 ātrās palīdzības brigādes. Pēc acu liecinieku teiktā vilciens, kas braucis no Rīgas, nostāvēja avārijas vietā aptuveni 1,5 stundu. Pasažieri palikuši vagonos. Par notikušo sākts krimināla process, likumsargi izvērtē notikušā apstākļus. Un atkal robežsardzes darbinieki apturējuši kārtējo nelegālo migrantu vešanas mēģinājumu caur Latviju. Tas notika 23. jūlijā Augstdogavas novada teritorijā. Robežsargi apturēja Chrysler Grand Voyager markas automašīnu, kuru vadīja Latvijas pilsonis. Dokumentu pārbaudes laikā tika konstatēts, ka automašīna atrodas arī Latvijas pilsone, taču bez viņas automašīnas salonā atradās vēl 16 Āzijas izcelsmes personas bez ceļošanas dokumentiem, derīgām vīzām un uzturēšanās atļaujām. Beidzot izmeklēšanas darbības vienā viņu Augstdogavas novada viensētā aizdomās par atbalsta sniegšanu migrantiem aizturēti vēl 2 Latvijas pilsoņi, bet teritorijas apskates laikā pagrabtelpā atrastas vēl 11 Āzijas izcelsmes personas.
arī bez ceļošanas dokumentiem, derīgām vīzām un uzturēšanas atļaujām. Pret Latvijas pilsoņiem sāks krimināla procesa pēc krimināla likuma 285.1 panta 3. Daļas par šādu rīcību paredzēts brīvības atņemšanas sots uz laiku no 2 līdz 8 gadiem. Latvijas augstskolās savu darbu beigušas uzņemšanas komisijas. Jau tradicionāli visvairāk iesniegumu no bijušajiem skolniekiem saņēmusi Latvijas universitāte un Rīgas tehniskā universitāte. Un, nu, tas jau nenozīmē, ka visi iesniegumi tiks pieņemti un ka visi šie bijušie skolēni arī tagad sāks mācīties. Ko var teikt par Daugavpils universitāti? Cik bijusi liela atsaucība un interese par studiju programmām Daugavpils universitātē? Kopumā mēs varam pateikt, ka interese bija pietiekami augsta. Ja universitāte savā ziņā vērtē rādītājus tieši pēc tāda rādītāja, kā iesniegumi pēc pirmās prioritātes, pašreiz šis skaits ir vairāk kā 600 studentu gribētāji izteikuši vēl mācīties Daugavpils universitātē, norādot to kā pirmo prioritāti. Ja skatāmies vēsturiski, tad mēs esam, teiksim, tā atgriezušies 2020. Gada aptuveni līmenī, kad arī bija sasniegts šis skaitlis. Protams, citus gadus vēsturiskākos tas skaitlis bija lielāks, bet tas ir pietiekami labs rezultāts. Pagājušajā gadā pirmo prioritāti bija 490 studentu gribētāji, bet, protams, par absolūtiem cipariem un absolūtiem skaitiem mēs varēsim runāt tikai tad, kad būs noslēgti līgumi. Jā, jo, kā vienmēr mēs zinām, studējošiem vēl citās programmās notiek iestāju pārbaudījumi, un attiecīgi viņi arī tad saprot, kur tad viņi vēlas mācīties, vai viņi patiešām vēlas mācīties tādā augstskolā, kurā viņi ir izvēlējušies un tikuši, vai viņi kaut ko vēl vēlas mainīt. Tāpēc noteikti tāds gala vismaz starp tāds skatījums, mēs noteikti varēsim to redzēt augusta vidū, kad būs noslēgti jau pirmās šīs kārtas studiju līgumi. Kā ir ar programmām? Kuras tad šogad ir pašas populārākās? Īstībā, ja mēs skatāmies par studiju programmām, tad jāatzīst, ka tas, teiksim, studentu izvēle, pirmkursnieku izvēle jau vairākus gadus ir nemainīga. Ja mēs runājam veselības aprūpes virziens, kas ir Daugavpils universitātē, tā noteikti ir fizioterapija un mazzinības. Ja mēs skatāmies tad uz sociālo bloku, tad tā ir tiesību zinātne, jā, kur ir sasnieguši vairāk kā 50 studentu gribētāju pirmo prioritāti. Protams, ka pietiekami lielu interesi izrāda jau vairākus gadus pēc kārtas studiju programma civilā drošība un aizsardzība speciālas policijas darbā. Ar to var izskaidrot arī par to, ka, lai kā būtu, ka šo speciālistu pietiekami pietrūkst arī valsts policijā, bet nu, lielākoties viņi ir tādā dažādās pašvaldības policijas struktūrās, ne tikai Daugavpils, bet arī, kā mēs zinām, pēc likuma tāda pašvaldības policijas ir jābūt jebkurā novadā. Tā kā attiecīgi šiem arī studentu gribētājiem arī nosacīt šīs darba vietas ir potenciālas iespējamas. Un, protams, kas varbūt ir parādījusies tā tendence, kaut kolēģi uzskata, ka tas ir bijis vēsturiski, bet savā ziņā varbūt es tam nevienmēr piekrītu. Kas ir izkristalizējies pēdējos gados, patiešām ir pietiekama liela interese tieši par psiholoģijas studiju programmu, kur šī gadā es uzskatu, ka uzsāks aptuveni ap 50 pirmkursniekiem bakalaura līmenī un ap 30 pirmkursniekiem magistra līmenī. Jā, bet tas ir patiešām vērojams pēdējo gadu laikā, es varbūt vairāk pat pateiktu tieši pēc Covid laika, kad varbūt cilvēki patiešām saprata šo kaut kādu, kad viņi meklē sevi vai kaut kādā veidā grib palīdzēt atkal citiem, un patiešām pietiekami liels cilvēku skaits izvēlas šīs studiju programmas. Kā ir ar budžeta vietām? Vai varam teikt, vai varam vērtēt, cik tad grūti vai viegli ir tikt budžetā tā saucamajā un studēt par valsts līdzekļiem? Ja mēs skatāmies par budžeta vietām, tad budžeta vietu skaits ir pietiekami liels, jo, kā mēs zinām, valsts piešķir pietiekami lielu skaitu šo vietu. Tanīs programmās, kur patiešām ir pietiekami liela interese, universitāte piešķir nosacīti savas dotētās budžeta vietas, jo mēs arī tanī pašā laikā paredzam, ka noteikti, pieņemsim, šajā studiju programmās kā mazzinība un fizioterapija vēsturiski ir pietiekami liels atbirums. Un tāpēc tas ir saprātīgi uzņemt vairāk studējošo, jo pēc pirmās sesijas būs atbirums, un tad, teiksim tā, mēs aizpildīsim
noteiktās valsts budžeta vietas. Ja? Un, attiecīgi, ja mēs uzņemtu tikai budžeta vietās, tad mums būtu tā kā, teiksim, iztrūkums studējošo, jo vienkārši pēc pirmās sesijas ir studējošie, kuri, protams, pārtrauc studijas. Kā ir ar skolotāju sagatavošanu? Vai ir kaut kādas atsevišķas programmas? Un arī es gribētu izskatīt to šīs bijušās reorganizācijas ietvaros, kad ir mainījušies šie fakultāšu nosaukumi. Kā tiek sagatavoti skolotāji topošie? Ja mēs skatāmies par fakultāšu nosaukumiem, noteikti fakultātes nosaukums nav veicinājis studentu mazināšanu vai palielināšanu. Palielināšana ir veicinājis tieši tas, ka Izglītības zinātnes ministrija ir noteikusi dažās studiju programmās nepilnā laikā budžeta vietas. Attiecīgi tie skolotāji, kas strādā skolās, tagad, ja savā ziņā ilgus gadus nepilnā laikā noteikti bija tikai par savu fizisko personu līdzekļiem vai juridisko personu līdzekļiem varēja mācīties, jā, nevis par valsts budžetu, tā tie šīs budžeta vietas. Ja mēs runājam par skolotājiem, tad arī man priecē tas, ka ir parādījusies interese, kaut vai nepilnā laikā, bet nu tomēr, ka mēs esam šī gadā uzņēmuši 7 matemātikas skolotājus. Tas ir ļoti labs rādītājs, jo vairākus gadus mēs, diemžēl, nespējām. Nu, nespējām, bet tā interese bija ļoti zema. Arī tas varbūt izskaidrojums ar to, ka ir pietiekami liela nu, šī rezonance, ka skolotāji pietrūkst, un attiecīgi tie studenti, kuri varbūt arī strādā skolā, es domāju, lielākoties tas nepilns laiks, viņi noteikti ir nolēmuši piemācīties tieši šo matemātikas bloku, lai tad viņi varētu turpināt arī savas darba gaitas atkal skolā, bet palielinot savu slodzi ar matemātikas priekšmetiem. Jo, kā mēs saprotam, šo skolotāju tīpaši matemātikas fizikas, nu, tas ir akūts trūkums, kas mūs sagaida nu, vistuvākajā laikā, jā, tā kā šo skolotāju trūks. Bet priecē tas, ka patiešām šo skolotāju skaits ir palielinājis. Varbūt netik liels, kā mēs tur gribētu, nezinu, 20 vai 30 un tam līdzīgi, bet tā ir dots cīt tomēr šī pozitīvā tendence. Kā ir par budžeta vietām? Vai ar kaut ko budžeta vieta atšķirās no šīs maksas vietas vai ir kaut kādi dažādas prasības vai vēl kaut kas? Viss ir tas pats. Viss ir identiski. Students mācās vienā grupā, gan budžeta, gan piemēram, studenti, kuri mācās par maksu. Tam nav pilnīgi nekādas nozīmes un neizmirsīsim, ka Daugavpils universitāte arī piedāvā šo rotāciju ik pēc semestra. Tas studējošais, kas mācās attiecīgi maksā, viņš arī iekļūt budžetā, bet tas, kas mācās budžetā, viņš var iekļūt arī savā ziņā maksas grupā. Jā. Tā kā tā rotācija notiek visu laiku, un no vienas puses tas tanīs grupās, kur ir šie maksas studenti, tas ir tikai apsveicami, jo savā ziņā tas veicina tādu nelielu asinsriti, jā, tādu disciplinētību un sarosīties un labāk mācīties, jo viņš var saprot to, ka viņš var pēc, nezinu, pēc sesijas nonākt maksas grupā, ko noteikti lielākā daļa, protams, negrib, jo tas ir pie 800 eiro semestrī jāmaksā par studijām. Par budžetu un par studiju vietām arī turpināsim. Bija laiks, kad Daugavpils universitāte ļoti aktīvi dalību ņēma un mācījās ārzemju studenti. Kā ir šobrīd? Vai ir pieprasījums vai brauc? No kādām valstīm brauc? Jā, šis gads arī nav, jaunais studiju gads nav nekāds izņēmums. Arī šī gadā rudens semestrī, kas sāksies no septembra, Daugavpils universitāte apmeklēs 70 Erasmus studējošie no Eiropas Savienības valstīm. Attiecīgi studējošo skaits plus mīnus saglabājas līdzvērtīgs, kā tas ir bijis vienmēr. Un pavasara semestrī pie mums dodas mācīties attiecīgi Erasmus studējošie, bet programmas ietvarā, bet tie, kuri nav no Eiropas Savienības, ja, bet no, teiksim, ārpus Eiropas Savienības, kā pieņemsim, kā mēs zinām, ilgadēja sadarbība mums ir tieši ar Filipīnām, ar daudzām Āfrikas valstīm, kuri tad attiecīgi šajā pavasara semestrī, kas sākas no februāra, dodas studentus Daugavpils universitāti. Ja kopējais studējošo skaits varbūt pavasara semestrī nav tik liels, tie ir aptuveni 25 30 cilvēkiem, bet noteikti Daugavpils pilsētas iedzīvotājiem tie izraisa vislielāko interesi, jā, jo tie ir nedaudz citu valstu studējoši. Ja nav tik pierasti, kā tas ir ikdienā pierasts pie mūsu Daugavpils universitātē. Kādas programmas viņi izvēlas? Viņu gadījumā viņi izvēlās attiecīgi vai nu šīs ir bioloģijas studiju programma, vai arī mēs piedāvājam studiju programmas, kas ir saistītas tieši no valodām. Jā, no filoloģijas jomas, jā, vai tā ir angļu filoloģija ar kaut kādu valodu, nu, attiecīgi otro svešu valodu, kādu viņi vēlas, bet lielākoties patiešām tas ir
studējošie dodas tieši uz dabas zinātnēm, tanī ziņā motivējot un pamatojot savu viedokli tieši ar to, ka viņi var izmantot šo unikālu aprīkojumu, kas tā kā viņu valstīs nav iespējams, nu, viņam nav šie tāda tipa aprīkojuma viņu valstīs. Tāpēc viņi šo periodu, attiecīgi šos 5 mēnešus, izmanto ļoti veiksmīgi, lai veiktu savus pētījumus un izmantot to, tās zināšanas, to infrastruktūru, ko piedāvā Daugavpils universitāte. Tad varētu runāt, ka tie nav jaunie studenti, pirmā kursa studenti, tie jau tādi, kas brauc ar... Jā, ja mēs runājam tieši ārpus Eiropas Savienības Erasmus studenti, jā, kas atbrauc, tie lielākoties tomēr jāatzīst, ir arī maģistra un doktora studiju līmeņa studējošie, jā, kuri vienkārši dodas uz šīni, mērtiecīgi, izmantot to laiku, savu pētījumu, savu, pieņemsim, maģistra doktora disertāciju izstrādē un savu pētījumu, pieņemsim, vēl kādai aprobācijai šim iemeslēm. Ja mēs nerunājam par Erasmusu, vai ir arī citas programmas, vai arī ir studentiem iespējas nepiedalīties nekādās programmās, vienkārši atsūtīt pieteikumu no citas valsts, ka vēlos studēt Daugavpils universitātē? Jā, protams, ka ir. Jāatzīst, ka šo studējošo skaits varbūt nav tik liels, jo lielākoties mēs piedāvājam tikai doktora studiju programmas, attiecīgi atkal bioloģiju, bakalaura, maģistra līmenī un filoloģijas. Šogad kā katru gadu ir izsaka pieteikami lielu vēlmi tieši doktorantūrā vadības zinātnē, jā, kur pagājušajā gadā mums mācījās, ja es nekļūdos, ap 5 studentiem no Ķīnas. Šot ir pieteikušies 8 doktoranti uz šo studiju programmu. Protams, ka neaizmirsīsim, kad arī mācās arī, teiksim, studējošiem saistībā ar tādu kā karadarbību, kuri ir atbraukuši no Ukrainas. Jā, jo viņiem ir speciālās šīs atbalsta programmas no valsts, kas maksā arī stipendijas un tā tālāk. Un šī arī studējoši izmanto iespēju mācīties Daugavpils universitātē. Kā arī, nu, pieņemsim, studējošie, kas varbūt nav tik kuplā skaitā, bet ir, pieņemsim, pa vienam no kaut kādas Tadžikistānas, Uzbekistānas un no šīm valstīm. Ja runājam par vadību zinātni un par ķīniešiem, kāda ir viņu motivācija izvēlēties šo programmu, jo tomēr vadības zinātne Latvijā un Āzijas valstīs tās liekam ir diezgan dažādas lietas. Jā, šī gadījumā vislielākais motivators ir tieši studiju maksa. Jā, jo šīs valstīs, Āzijā un tā tālāk, pieņemsim, gada studiju maksa var sasniegt pie 20 tūkstošiem. Šeit šī studija maksa ir ap 4 tūkstošiem, es nekļūdos. Jā. Tāpēc tas ir tas noteicošais, kāpēc viņi arī brauc uz šajieni. Vēl mums ir informācija par to, ka Daugavpils universitāte kļuvusi par tādas struktūras dalībnieku kā Eiropas universitāte. Kas tas vispār ir un kāds pienesums Daugavpils universitātei būtu šīs struktūras dalībniekam? Tas ir liels nopelns mūsu kolēģu, kuri ļoti aktīvi piedalījās šī projekta izstrādē. Projekts bija iesniegts divas reizes. Šī ir tā kā pirmajā reizē, kad viņš tika iesniegts, projekts tika novērtēts, viņš palika, teiksim, pirmais zem svītras finansējumā un pagājušajā gadā nesaņēma šo finansējumu. Šī gadā viņš atkal tika uzlabots un februārī iesniegts. Šī gada februārī un tiešām tikko jūnija mēnesī mēs saņēmām šo pozitīvo ziņu, kad projekts ir izgājis un lielākā šī doma arī tāda, pateiksim, ka tas ir kopā aptver 8 partnerus, kas ir tā kā finansējuma saņēmēji šī projekta un 14 partneri, kuri būs tā kā dalīsies savās pieredzēs, dalīsies savās zināšanās, tā kā partneru loks ir pietiekami plašs un aptver pilnīgi visu Eiropas Savienību. Kopējais finansējums ir 14 miljoni paredzēts šim projektam, bet lielākā doma un lielākā doma šī projekta ir, protams, šis digitalizācijas, teiksim, vektors, kas ir saglabājams visdažādākojas arī Latvijas projektos, teiksim, valstiskā mērogā, jā, par ko mēs runājam. Bet šeit arī par to, ka var mācīties, pieņemsim, dažādus studiju kursus dažādās šī projekta augstskolās, jā, kas ir iesaistījušies. Un, protams, teiksim, uzlabojot arī pārvaldību, jo smeļoties pieredzi no citām augstskolām, tā kā tiks veidoti visdažādākiem. Es savā ziņā nedaudz varbūt šo projektu salīdzinot ar nosacīto kā Eiropa padomi, kuri, pieņemsim, rektori komunicē savā līmenī, dažādu struktūru vienību vadītāji tiek veidotas arī attiecīgās grupas, kur viņi savā starpā arī var apmainīties idejām, pārņemt labo praksi,
un iemaņas un tā tālāk un pielietot savās augstskolās. Un, protams, arī viens no tādiem lielākajiem arī vadmotīviem, kas arī šī projektā pavīt, tas, kas arī noteikti visos Eiropas Savienības projektos, ir šis mūža izglītības aspekts. Jā, lai pēc iespējas palielināt studējošo skaitu, jo šī problēma nav aktuāla, īstenībā studentu skaits nav aktuāls ne tikai Latvijā, Daugavpilī, bet tas ir Eiropā, jo studējošo skaits samazinās. Un tieši ar mūža izglītību, lai cilvēks tā kā atrod šos kādus kursus, kas ir konkrētajā studiju programmā, ka viņš arī atnāk klausīties kā brīvklausītājs un tādā veidā arī mācīties. Jo arī kopumā izskan šī versija par to, ka savā ziņā, ka jāsaprot tas, ka tagad cilvēks nevarēs nekad nodzīvot, teiksim, ar vienu diplomu visu dzīvi. Ja, jo ik pēc kādiem 5-6 gadiem visdrīzākais katram nāksiet pārkvalificēties. Ja, jautājums varbūt nav par to, ka viņam vajadzētu iziet pieņemsim pilna cikla studiju programmu, ja, mācīties tur 4 vai 3 gadi vai 2 gadi, nu kādā līmenī. Ja, bet pieņemsim, ka viņš šo varētu iziet kaut kādos kā mūža izglītībā, kā kursos, jo visu laiku vajadzēs attīstīties un mācīties. Nu, arī kam ikdienā mēs arī to pašais jau tagad redzam, ka tik daudzi cilvēki, arī pieņemsim skatoties šī gada uzņemšanu, mēs arī redzam, ka šie cilvēki jau nav nemaz tie, kas, piemēram, tikko absolvējuši vidusskolu. Ja, ir arī cilvēki, kuri patiešām ir nolēmuši pārkvalificēties un pārmācīties. Un attiecīgi es domāju, ka šis projekts, jo viņš ir 4 gadi, sāksies no 1. Teiksim, janvāra nākamā gada, un noteikti šo 4 gadu laikā mēs attīstīsim kā iestāde, kā universitāte šīs prasmes un iemaņas, lai gan pilsētas iedzīvotājiem sniegt pēc iespējas plašāku pieņemsim šo piedāvājumu un kādā veidā piesaistīt un motivēt mācīties. Jā, cerēsim, ka šī programma izdosies, bet turpināsim par Erasmus studijām. Atgriezīsimies pie mācībām tieši Daugavpils universitātē. Cik vispār mūsdienās studentu vidā ir populāras šīs Erasmus studijas, kurā gadā studenti visbiežāk brauc uz šīm apmaiņas programmām vai ir skolēni studenti, kuri atnāk un, piemēram, skolā ir izmēģinājuši jau kādu programmu un tad universitātē jau pirmajā semestrī gatavi kaut ko izmēģināt? Vai tomēr jūs sagatavojat savus studentus un aicinat viņus? Vai tomēr notiek tas darbs vēl joprojām, ka vajag viņus aicināt piedalīties? Diemžēl jāatzīst, ka joprojām noteikti tas darbs, ka viņus vajag aicināt, jā, jo interese tieši par studijām jāatzīst, ka varbūt arī ar katru gadu nosacīti mazinās. Jo bija laiki, kad patiešām 2000 no 5. gada, 4. gada, ja mēs skatāmies, patiešām bija ļoti liels konkurss, lai tiktu mācīties uz ārzemēm, jo tā bija ļoti liela interese. Ir mainījies laiks, ir arī mainījušies mēs paši un jāatzīst, ka arī noteikti šī tā ceļošanas iespēja, jā, kad ir lētās aviobiļetes kopumā, jā, es domāju, ka katrs var aizlidot, kur viņš grib un atgriezties ātri un tādā veidā. Tas vairāk nav varbūt tik unikāla un ekskluzīva iespēja. Bet, ja mēs runājam, kā tas notiek, attiecīgi sākot no otrā studiju gada, pirmā studiju gada otrajā semestrī ir jāpiesakās attiecīgi studijām un var doties, var teikt, izvēlēties jebkuru Eiropas Savienības valsti, sāksim ar valsti un tad jau ar pašu augstskolu un doties studēt uz partneru augstskolu vai nu vienu semestri vai nu līdz vienam studiju gadam, jā, tā kā diviem semestriem. Bet pēdējos gados, ko mēs vērojam, tad lielākoties tomēr studenti izvēlas laikam tādu vieglāko ceļu, kā vienmēr, kur ūdens vieglāk plūst, tad attiecīgi izvēlas iespēju tā saucamai brīvprātīgai praksē, kur vasarā viņi paši izvēloties kādu iestādi, var 2 mēneši pavadīt jebkurā Eiropas Savienības valstī, savas nosacītas profesijas ietvarā, kuru viņi tika apgūst, tur viņi var aizbraukt arī, nu, tā kā pastažēties un iegūt šo pieņemsim pieredzi. Jo nosacīt tas ir vieglāk, jo to nevajag jau mācīties un kārtot eksāmenus, jā, jo tā ir tikai prakse, un tāpēc lielākoties studējuši izvēlas šo vieglāko ceļu. Bet, ja mēs runājam par studijām, tad no Daugavpils universitātes katru gadu izbrauc aptuveni 20 studējošiem, varbūt tas, protams, nav liels skaitlis, bet vienalga dodas uz tādām valstīm, kā, ja mēs skatāmies, varbūt blakām, tā ir Lietuva, Polija, Spānija, ik palaikam arī Zviedrija, bet, protams, jāsaprot, ka studējoši ir izvēles tās valstis, skatoties arī no stipendijas apmēra, jā, jo nevienmēr šī stipendija var nosegt visus izdevumus, kas ir konkrētajā valstī, jā, jo ļoti dārgas tieši dienas te viesnīcas, kur nakšņot, jā, tieši kā Zviedrijā,
vai Nīderlandē, pieņemsim, jā, tur ir ļoti smaģi, jā, izdzīvot, teiksim, ar to stipendiju. Tāpēc studējoši arī, pieņemsim, skatās plus mīnus, varbūt tādas valstis, kur nav tik dāga šī dzīvošana. Tad populārākās šobrīd paliek Lietuva un Polija? Nu, noscit, jā. Un kā ir ar kopējo attīstību? Jūs atbildat par attīstību Daugavpils universitātē. Kādi tad ir tie tuvākie plāni, virzība uz kaut kādiem lielākiem sasniegumiem? Uz ko tad šobrīd skatāties? Kādi ir tie 5 gadas plāni, 10 gadas plāni? Noteikti sāksim ar to, ka mums ir nākamajā gadā mums ir universitātē zinātnes akreditācija, kur mēs kopumā gatavojamies šai, teiksim, zinātnes universitātes statusa iegūšanai, jā, jo mūsu, teiksim, iepriekšējā akreditācijā trūka pavisam, pavisam maz. Jā, šo publikāciju skaitu tā, mēs esam jau pārsnieguši, mums būs šī attiecīgi, tur pēc tam, kā noteikumi jābūt 1000 publikācijām pēdējo 5 gadu laikā, mēs viņus būsim sasnieguši. Tā kā noteikti jaunais izaicinājums būs šī zinātnes akreditācija, kas notiksies nākamajā gadā. Ir jau, teiksim, tā sācies jaunais plānošanas periods, bet noteikti šī gada beigās, nākamā gada sākumā, būs pietiekami aktīvs laiks, kad tiks gatavoti jaunie projekta iesniegumi. Mēs paši jau zinām, ka šie būs dažādi šī periodā, teiksim, projekti, kas ir infrastruktūras atjaunošanai, tā kā arī dažādi, piemēram, STEM jomas studiju programmām varēs atjaunot aprīkojumu, kas ir nerunājot par datortehniku, bet arī, piemēram, arī par tādām nu, viņu nepieciešamām lietām katrā jomā, kas viņam ir nepieciešams. Protams, nākamais noteikti uzsvars, par ko mums ir jādomā, ir Eiropas Savienības apvāršana 2020 projekti, jo tie ir tie projekti, kas, teiksim, tā ir vērtējumi visaugstāk, tieši zinātnes iestādēm, augstākās izglītības iestādēm. Mēs aktīvi sniedzam šos projektus, arī viņi tiek apstiprināti, bet varbūt, pieņemsim, mums ir kopumā jāpārdomā un jāatrod savas nišas, kur mēs startējam un arī tur ir jāiet. Un, protams, ka mums ir noteikti kā izaicinājums, arī nākamajos gados būs personāla ataudze un personāla atjaunotība, jā, jo personāls noveco un ir ļoti jāpārdomā, tas arī tā kā, teiksim, nosacīt tāds valsts vadmotīvs, jā, jo skatām, nu, jo mums tā kā aprēķina šo, teiksim, vecumus un tā tālāk parāda un diemžēl mūsu Daugavpils universitātei par to ir ļoti, ļoti nopietni jāpārdomā. Jā, varbūt arī kā noteikti vēl viens no tādiem izaicinājumiem varētu būt arī pārdomāt studiju programmu sadrumstalotību, jo studiju programmu skaits ir pietiekami liels un vajadzētu sākt domāt par pieņemsim programmu kaut kādu iekšējo konsolidāciju un attiecīgi tad mēs arī varam domāt par jaunu studiju programmu izveidi. Vēl laikā, kad mums palikušas pēdējās minūtes, nedaudz gribu pieskarties tēmai par 9. Klasniekiem un 12. Klasniekiem. Kuri šogad diezgan slikti nokārto eksāmenus, ļoti daudz nenokārto eksāmenus. Un tagad pavied runas par to, kā iespējams universitātēm un augstskolām būs iespēja šos iestāju eksāmenus piedāvāt tieši augstākās izglītības iestādēs. Tātad it kā varētu atcelt šos centralizētos eksāmenus, tiek runāts par to, varbūt viņi nav nemaz vajadzīgi. Kāds ir jūsu viedoklis? Vai labāk ir, kad skolēns pabeidz vidusskolu un ar gatavu kaut kādu rezultātu startē, vai tomēr jūs ņemat jaunu studentu, kurš savas zināšanas pierāda jau jūsu sagatavotajā eksāmenā un uzsāk studijas no baltas lapas, tā teikt? Redziet, teiksim tā, oficiālā iestāžas viedokļa šī jautājumā pašais vēl nav, viņš nav noformulēts. Varu pateikt tikai savu viedokli, ja pieņemsim, mēs skatāmies vēsturiski, tad centralizēta eksāmena Latvijā tika izveidota tikai tādēļ, lai patiešām mēs nonāktu līdz vienādam eksāmenam un saprotot, ka pieņemsim vienāds eksāmens un mēs saprotam to vidējo temperatūru vispār, kas notiek valstī. Ja? Ja mēs nonākam līdz tam brīdim, ka katra augstskola uzņem pati, ja? Tad tas ir jautājums, kādi ir tad tie iestāji, pieņemsim šie eksāmeni, ko tad pārbauda un kādā veidā tas notiekās. Manuprāt, kad tādus kā centralizētos eksāmenus noteikti vajadzētu saglabāt valstiski kopā, lai mēs patiešām saprotam šo nu, valsts mērogā, jā, kādi ir tad tie rādītāji, un varbūt varētu izskatīt tāpat, kā pašais ir daudzās studiju programmās, bet varbūt tas ir vairāk ir tieši
maģistra līmenī un bakalaura līmenī skolotāju programmās ir šie papildus iestāju pārbaudījumi, kur attiecīgi varbūt var, teiksim, pieņemsim atkarībā no studiju programmas, izvērtēt, jā, pieņemsim, vai tā ir psiholoģiskā noturība, varbūt, ja mēs runājam par pedagogu programmām, jā, vai tā ir motivācija, kāpēc viņš vēlas mācīties, bet nevis tā, ka, pieņemsim, mēs sākam testēt viņa, pieņemsim, matemātikas zināšanas vai latviešu valodas zināšanas, jā, jo no vienas puses, manuprāt, vismaz, ka ar to tad ir jānodarbojas valstī un jāizsniedz šim absolventam šis kārtējo reizi, pieņemsim, atestāts ar šo pielikumu, kur tad mēs varam redzēt šos rezultātus. Un, protams, arī skatoties tālāk, protams, ka mēs absolvējot viņu pēc tam var doties arī uz ārzemēm. Protams, tas ir ārzemju pieredze, ka lielākoties ārzemēs ir šie iestāju pārbaudījumi, bet laiks rādīs, kā tas notiks. Es saprotu, ka tas ir patiešām izsaucis pietiekami lielu tādu vētru gan augstākās izglītības jomā, jo patiešām daudzas augstskolas pašreiz par to runā, jā, kā tas notiksies. Es saprotu, ka uz nākamo gadu noteikti tas nekas netiks atsalts vai labots, jā, teiksim, bet noteikti tuvāko gadu laikā arī kaut kādas jauninājumi notiks arī šajā sfērā. Jā, cerēsim, ka Daugavpils universitātē visas studiju vietas šogad un arī nākamos gadus tiks aizpildītas. Liels paldies par sarunu šovakar. Paldies. Jums, dārgie skatītāji, teikšu ar labvakaru.